Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām 5. Mozus grāmatā, 34. Nodaļā, no 1. Līdz 8. Pantam. No Moāba klajumiem Mozus uzkāpa Nebo kalnā, Pizgas virsotnē, kas iepratīja Jērikai, un kungs viņam parādīja visu zemi, no Gileāda līdz Dānam, un visu Naftālī, un visu Efraima zemi, un Manasi, un visu Jūdas zemi līdz Rietumu jūrai, un Negebu, un visu Palmu pilsētas Jērikas palieni līdz Coārai. Un kungs viņam teica, šī ir zeme, ko es ar zvērestu atdevu Abrahamam, Īzakam un Jēkabam, sacīdams taviem pēcnācējiem, es to došu. Tev es to tikai parādu, bet pats tu turp neiesi. Mozus, kunga kalps, nomira Moāba zemē, kā kungs bija sacījis. Viņš tika apglabāts ielejā, Moāba zemē iepretī Bēt Peorai, un līdz šai dienai neviens nezina, kur ir viņa kapavieta. Kad Mozus nomira, viņš bija 120 gadu vecs, acis viņam nebija vājas, un spēks viņā nebija izsīcis. Izraēla dēli apraudāja Mozu Moāba klajumos 30 dienas. Tad Mozus apraudāšanas laiks beidzās. Tie ir svēto rakstu vārdi. Nevar nepamanīt, ka Bībelē un īpaši vecajā derībā Mozus dzīve tiek uzlūkota kā viens īpašs paraugs, kam sekot, kā tāds Dieva žēlastības iemiesojums, ko apbrīnot. Šis cilvēks patiešām tika attēlots kā ļoti īpašs. Mēs lasām, kungs runāja ar Mozu, vaigu vaigā, kā mēdz runāt ar savu tuvāko. Un kad viņa dzīves gājums noslēdzās, secinājums bija viens. Izrēlā vairs nebija neviena tāda pravieša kā Mozus. Lūk, neraugoties uz to, ka viņa dzīvē, protams, bija tādi brīži, par kuriem viņam pašam bija kauns un kurus viņš nožēloja, tomēr kopumā viņa dzīve ir, joprojām ir tā vērta, lai tai pievērst uzmanību un par to aizdomātos. Un man liekas, ka tieši viņa dzīves noslēguma apraksts, kura liecinieki mēs pirms mirkļa bijām, ir ļoti rosinošs un vedin uz pārdomām par cilvēka dzīves dinamiku vispār un par to, kas varētu būt cilvēka mūža gājuma augstākais novērtējums. Kāda izskatās mūsu dzīve un kāds varētu būt mūsu dzīves augstākais novērtējums. Pavisam neilgi pirms savas nāves, kā mēs lasām 5. Mozus grāmatas pašā noslēgumā, no Moāba klajumiem Mozus uzkāpa Nebo kalnā. Un kā jau nereiz vien mēs esam par to pārliecinājušies Bībeles lapusēs, šādi un līdzīgi it kā pirmajā brīdī šķiet geogrāfiski apraksti, patiesībā var tikt aplūkoti kā viens literārs paņēmiens, lai atspoguļotu cilvēka dvēseles stāvokli. Viņa dzīves pieredzi, viņa garīgos meklējumus un pārdzīvojumus. Un es uzdrošināšos apgalvot, ka tā ir arī šajā gadījumā. Līdzīgi, kā ar Mozu, man šķiet notiek ar vairumu no mums. Proti, lielākā daļa mūsu dzīves tiek aizvadīta, ja tā var sacīt, Moāba klajumos,
respektīvi vienkāršajā, brīžiem vienmuļajā, pelēcīgajā ikdienā. Tie ir tādi dzīves klajumi, dzīves līdzenumi, kur cik tālu vien skaties, viss ir pāredzams un puslīdz saprotams. Atliek tikai abruņoties ar pacietību un, tā sakot, dzīvot nost. Ikdienišķā darbā, ikdienišķās rūpēs, ikdienišķās attiecībās. Mums liekas, ka varbūt par Mūzu jau nu gan tā nevarētu runāt. Viņam taču bija tāda misija – aizvest ļaudis uz apsolīto zemi. Taču šajā ilgajā ceļojumā bija daudz vairāk ikdienišķā un vienmuļā, nekā mēs varbūt iedomājamies. Starp citu, Bībelē piesauktie 40 gadi, kā mēs zinām, izredzētā tauta pavadīja tuksnesī 40 gadus. Kā jau daudzi skaitļi Bībelē svētajos rakstos, ir simboliski. Un šajā gadījumā nozīmē ilgstošu grūtībām un pārbaudījumiem piepildītu laika periodu. 40 gadi nozīmē ilgs grūtībām piepildīts laika periods. Līdz ar to mēs varam sacīt, jā, no vienas puses izredzētās tautas ceļojumā bija grūtības, bija pārbaudījumi, nenoliedzami. Taču nejaunu katru dienu tādi dramatiski notikumi, kādi ir atspoguļoti mums vecajā derībā iziešanas stāstos, ar visu to kurnēšanu un dumpošanos ar krītošiem putniem no debesīm un asiņainiem slaktiņiem, nu, tie ir tādi spilgtākie dramatiskie notikumi. Bet pati visa tā dzīve, visi tie 40 gadi, daudz pelēcīgāki. Sākumā jau arī pašam Mozum likās, ka ik viens notikums, ik viena epizode šajā ceļojumā būs tik svarīga un nopietna, ka tikai viņš vienīgais spēs dot tai pienācīgu novērtējumu, ka tikai viņš vienīgais spēs cilvēkiem sniegt atbilstošu padomu. Un rezultāts bija tāds, kā mēs to lasām otrajā Mozes grāmatā, ka no rīta Mozus sēdās tiesāt tautu, un tauta stāvēja Mozus priekšā no rīta līdz vakaram. Un Mozus sievas tēvs noskatījās, ko viņš darīja tautai un teica, kas tas ir, ko tu dari tautai? Kāpēc tu sēdi viens pats, bet visa tauta stāv tavā priekšā no rīta līdz vakaram? Mozus teica sievas tēvam, šie ļaudis ir nākuši pie manis, lai izjautātu Dievu. Kad tiem ir kāda lieta, tie nāk pie manis, un es spriežu tiesu starp tiem un daru tiem zināmus Dieva likumus un bauslību. Un tikai ar laiku Mozus sāk apzināties, ka ceļš pretī apsolītajai zemei nav viskāda varonīga trīs dienu akcija, bet gan nogurdinoša un brīžiem visnotaļ vienmuļa ikdiena daudzu, daudzu gadu garumā. Un viņam bija jāmācās dalīties atbildībā ar citiem, bija jāmācās taupīt arī savi spēki un resursi. Un tā tie 40 gadi tajā tuksnesī pagāja. Un tieši tādēļ, ka mūža lielākā daļa tiek pavadīta dzīves līdzenumos, ir svarīgi ik pa laikam pakāpties kādā augstākā vietā, lai pārlūkotu savu dzīvi, lai paraudzītos mazliet no cita skatu punkta. Bet nesteiksimies ar secinājumu, ka šādas virsotnes mūsu dzīvē tad nu būtu kādi ārēji panākumi vai kādi negaidīti patīkami notikumi, kādas īpašas sajūtas. Piemēram, tur cilvēks ir vinnējis kādu milzu summu loterejā, vai saņēmis mantojumu, vai iegādājies īpašumu,
vai uzsācis jaunas attiecības un tam līdzīgi. Ir ļoti liels vilinājums tieši par šādām un līdzīgām norisēm domāt, kā par tādām dzīves kulminācijām. Nu tad esmu beidzot savas dzīves virsotnē. Taču Mozus piemērs rāda, ka uzkāpt kalnā, ka tur drīzāk runa ir par kādiem iekšējiem gara un dvēseles stāvokļiem. Bībeles izpratnē patiesā kalna virsotne mūsu dzīvē vienmēr ir tad un tur, kur mēs sastopam un piedzīvojam Dieva klātbūtni. Lai kas ar mums notiktu ārēji un lai kā mēs to vērtētu, kas ar mums ārēji notiek. Ja esam sastapuši un piedzīvojuši Dieva tuvumu, tā ir mūsu dzīves virsotne. Viens no kritērijiem, kas liecina par Dieva tuvuma pieredzi, ir perspektīvas maiņa. Proti, no vienas puses mēs tajā brīdī sajūtamies nu tā kā stiprināti, tā kā iedrošināti, bet vienlaikus apzināmies arī izaicinājumus un grūtības. Mums no vienas puses paveras tā kā plašāks skats uz dzīvi, bet vienlaikus arī dziļāka izpratne par sevi un lietu kārtību šajā pasaulē. Bībele gan mazliet tā atgādina, ka izjūtas par kalnu virsotnēm dažkārt mēdz būt arī mazliet maldinošas. Nu, Mozum paveicās. Mēs lasām, kungs viņam rādīja visu zemi. Taču, diemžēl, dažkārt ir tādas pieredzes, caur kurām mūs uzrunā nevis Dievs, bet kārdinātājs. Arī tādas ir attainotas Bībeles lapusēs. Atšķirība ir visnotaļ vienkārša. Velns ir gatavs piesolīt vienalga ko, visu, ko vien vēlies, jo trakākas fantāzijas un lielākas kaislības, jo labāk tu dabūsi visu, pilnīgi visu, viņš saka. Dievs turpretī nemētājas ar tukšiem solījumiem. Viņš ir realists. Viņš neizpušķo. Viņš nemāna. Viņš nevilina. Jā, šī ir zeme, ko es ar zvērestu atdevu Abrahamam, Īzakam un Jēkabam sacīdams, taviem pēcnācējiem es to došu. Tev es to tikai parādu, bet pats tu tur neiesi. Un Mozus to pieņēma. Viņš nesāka dusmoties, vaimanāt, kaulēties. Viņš bija mierā ar visu, ko bija piedzīvojis. Gan savām kļūdām, gan Dieva žēlastību. Tas savā ziņā līdzinās mazliet apustuļu Pāvila pieredzēja jaunajā derībā, kur viņš raksta, lai es nepaaugstinātos, man ir dots dzelonis miesā, sātana eņģelis. Tas mani sit, lai es pārlieku nepaaugstinātos. Es trīs reizes esmu lūdzis kungu, lai sātana eņģelis no manis atstājas. Un kungs man sacīja, tev pietiek ar manu žēlastību, jo mans spēks top pilnīgs nespēkā. Lūk iemācīties sadzīvot, nesamierināties, tas nav viens un tas pats, iemācīties sadzīvot ar to, kas ir dots, ar apstākļiem, situācijām, cilvēkiem, galu galā ar sevi pašu. Tas varbūt arī ir viens no dzīves sarežģītākajiem uzdevumiem.
jo, ja to cenšas īstenot godīgi un atbildīgi, tam nepieciešama pacietība, gudrība, izzināšana, robežu izprašana un citas tamlīdzīgas prasmes, kuras iemantot un īstenot nemaz nav tik pašsaprotami un viegli. Tas tiešām ir uzdevums visai dzīvei. Un šķiet Mozus to bija paveicis godam. Apzinājies savu patieso identitāti, apzinājies savus spējas, arī savus robežus. Viņš pieņēma Dieva vērtējumu par savu dzīvi. Viņš uzticējās Dieva spriedumam. Viņš bija piedzīvojis izlīgumu. Izlīgumu ar Dievu, ar sevi, ar dzīvi. Un varbūt tieši tādēļ viņa dzīves noslēgums tiek raksturots ar šādu teikumu, kad Mozus nomira, viņš bija 120 gadu vecs, acis viņam nebija vājas un spēks viņā nebija izsīts. Varētu jau sacīt, ka tas nav nekāds raksturojums vai vērtējums, bet gan vienkārši fakti. Šajā teikumā tiek uzskaitīti vienkārši fakti. Vīram bija 120 gadu, bet viņš lasīja vēl joprojām bez brillēm. Viņš joprojām pats spēja par sevi parūpēties. Nu, var jau būt. Bet man atkal ir aizdomas, ka Bībele reti, kad aprobežojas ar tādu bezkaislīgu faktu uzskaitījumu. Es drīzāk sacītu, ka norādu uz Mozus vecumu. Šī atsaukšanās uz viņa acu gaišumu. Šī neizsīkstošā spēka pieminēšana. Tomēr vairāk vēstī par šī vīra garīgo un dvēseles stāvokli. Vairāk nekā par viņa bioloģiskajiem un fizioloģiskajiem rādītājiem. Kāpēc es uzdrošinos tā domāt? Tādēļ, ka viņš pats savulaik kādā dramatiskā situācijā uzrunāja savu tautu un sacīja viņiem nebīstieties, jo Dievs ir nācis jūs pārbaudīt, lai jūsu acis būtu pilnas viņa bijības, ka jūs negrēkot. Un tauta stāvēja iztālēm, bet Mozus tuvojās mākonim, kurā bija Dievs. Tad lūk, viņa paša acis līdz pat dzīves nogalei bija palikušas pilnas Dieva bijības. Jeb kā apostols Pāvils savulaik lūdz par efeziešiem, lai jūsu gara acis būtu apgaismotas un lai jūs zinātu, kas ir viņa aicinājuma cerība un kādu godības bagātību iemanto viņa svētie. Tad lūk Mozus garīgais skats līdz pat dzīves nogalei bija palicis gaišs, un viņš skaidri apzinājās aicinājuma cerību un godības bagātību. Kas attiecas uz spēku, lai nu kurš, bet Mozus jau nu skaidri zināja, no kurienes cilvēks iemanto spēku savai dzīvei. 90. psalmā, kas tiek piedēvēts Mozum, tā autors atzīst, mūsu mūžs 70 gadu, vai kurš visai stiprs 80 gadu. Viss šis laiks, pūles un posts, garām ir un lidojam prom. Dari mūs sātus no rīta ar savu žēlastību, tad līksmosim un priecāsimies ikdienas. Jeb kā vēl skaidrāk izteicās 62. psalma autors, pie Dieva mans glābiņš un mans gods, mana stiprā klints un mans patvērums Dievā. Vienu reizi ir runājis Dievs, un divas reizes esmu dzirdējis, ka spēks ir pie Dieva,
Jā, Mozum bija 120 gadu, šeit sacīts, jeb 3 reizes pa 40, kas, kā atceramies, apzīmē ilgstošu, grūtībām un pārbaudījumiem piepildītu laika periodu. 3 reizes pa 40. Mozus bija nodzīvojis garu, sarežģītu un izaicinājumiem piepildītu dzīvi. Viņš ne tikai teorētiski bija dzirdējis, ka spēks ir pie Dieva, bet praktiski bija pārliecinājies, ka mēs dzīvojam tikai un vienīgi no radītāja žēlastības. Jā, beigās viņš nomira. Nomira, tā arī nesasniedzis apsolīto zemi. Kā droši vien daudzi no mums, tā arī nepiedzīvos to, par ko visu mūžu varbūt esam sapņojuši. Jā, mūsu dzīvē ir ne tikai plašie vienmuļie līdzenumi, ikdienas līdzenumi. Mūsu dzīvē ir ne tikai tās pāris kalnu virsotnes. Mums dažkārt nākas iet cauri arī tumšām ielejām. Taču Mozus piemērs mums apliecina, ka pat arī ar tādu dzīves pieredzi, pat arī dzīves tumšās ielejās, arī pat tur ir iespējams piedzīvot izlīgumu ar Dievu, ar sevi, ar dzīvi. Tad, kad mēs to visu lasām, un kad mēs varbūt domājam paši par sevi, nes kurā posmā es esmu, tajos dzīves klajumos, vai varbūt pakāpies kādā kalnā, vai varbūt kādā dziļā dzīves ielējā šobrīd, lai kādā dzīves posmā mēs šobrīd sevi apzinātos, labākais, kas ar mums var notikt, ir pamanīt, ka mūsos ir kādas ilgas, kādas klusas, bet noteiktas ilgas pēc Dieva tuvuma, pēc šī izlīguma, pēc miera. Tas ir labākais vērtējums, ko var izteikt par cilvēka dzīvi. Tas ir labākais gara un dvēseles stāvoklis. Dažkārt par spīti visam, kas notiek ap mums ārēji. Tādu dzīvi ar šīm iekšējām ilgām, to varētu nosaukt par svētīgu dzīvi. Āmen.